Šo nedēļu Latvija dzīvoja barikāžu atceres zīmē. Cīņu par neatkarību pieminot gan ar aizdegtiem ugunskuriem un svētbrīdi, izstādēm, koncertiem un jaunas grāmatas atvēršanu, kā arī režisora Zigurda Vidiņa filmu Tēva barikādes, kas bija skatāma gan kinoteātrī Kā suns, gan arī Latvijas televīzijā. Pirms gada šajā laikā tiekoties ar Zigurdu un vienu no viņa filmas gaismas ceļā galvenajām varonēm, Lidiju Lasmani Doroņinu, iepazinām dzīves un cilvēkus, kuri augstāk par visu ir vērtējuši patiesību un dzimtenes mīlestību. Un kā lasām svētajos rakstos, patiesība darīja viņus brīvus, arī tad, kad tās dēļ tie bija ieslodzīti cietumā vai arī atradās lēģerī. Viena no Lidijas Lasmanis Doroņinas tuvākajām un uzticamākajām lēģera cīņu biedrēm ir igauniete Lagle Pareka, un kopš tā laika abas saista skarbos apstākļos rūdīta draudzība. Pēc atgriešanās no izsūtījuma Lagle kļuva par Igaunijas iekšlietu ministri, bija atbildīga par pāvesta Jāņa Pāvila otrā drošību viņa apostoliskās vizītes laikā 1993. Gadā, bet vēlāk aktīvi iesaistījās Svētās Brigitas konventa atjaunošanā Piritā. Un pateicoties šai darbībai, 2001. Gadā līdzās vecajām drupām tika iesvētīts jauns klosteris, kurā kalpo Svētās Brigitas māsas, laipni uzņemot arī viesus, piedāvājot apmesties šeit uz laiku, lai sakārtotu savu garīgo dzīvi vai vienkārši atvaldzētos no ikdienas trokšņa. Lagle Pareka kopš tā laika konventā nodarbojas ar organizatoriskajiem un saimnieciskajiem darbiem. Bet šajā mūsu tikšanās reizē stāsts gan nebūs par klosteri un tā vēsturi, bet gan par pašu Lagli, un iespējams, ka viņas personā spēsim izprast, no kurienes igauņiem tāds sīkstums un ticības dziļums, kas atklājies arī pašas Lagles dzīvē. Kaut gan, lēģerī, kad šķiet vienīgais, kā izturēt šādos apstākļos būtu lūgt Dievu, viņa toreiz neuzskatīja sevi par ticīgu cilvēku. Sirds apvērsums notika vēlāk. Lūk, šī ir pasaules karte, un uz šīs kartes es ar sirsniņām esmu atzīmējusi Brigitas māsu klosterus. Ir arī vecās tradīcijas ordenis, bet mūsu klostera ordeņu atzīmētas vietas ir ar sirsniņām. Lūk, Balī salā ir viens klosteris. Tepat blakus arī uz vēl vienas salas, uz Flores salas, arī ir mūsu māsu klosteris. Indonēzijā, Indijā ir svētajā zemē divi klosteri. Protams, ka Piritas klosteris arī ar sirsniņu ir atzīmēts. Jā, droši vien ar vislielāko, jā. Man liela aizraušanās ir ar kartēm, un tamdēļ arī visas sienas ir noklātas ar kartēm. Lūk, Svētā zeme. Tur jūs nesen bijāt? Jā, šajā gadā apmeklēju Svēto zemi. Mums tur ir divi klosteri, kas par lietu. Vārds intervija laikam katrā valodā ir saprotams. Kādu bildi es te ieraudzīju jūsu kabinetā? Jāņa Pāvila otrā portreta. Šī ir īpaša fotografija. Pēc tam, kad Jānis Pāvils otrais tika pasludināts par pāvestu, redziet, es izgriezu šo fotografiju, tas ir parasts papīrs, un patiesībā visiem mūsu disidenta loka draugiem bija pāvesta fotografija. Jo pāvestam bija ļoti liela loma neatkarības kustības radīšanā. Этом советском кругу. И когда меня арестовали, конечно, у всех кого арестовали, тогда Un kad mani arestēja, tāpat arī visiem maniem draugiem šīs fotogrāfijas tika atņemtas, bet šī fotografija pie manas māsas dēla saglabājās. И это как будто такое особое. Un šī man ir īpaši svēta bilde. Но всё-таки очень знаменательно тогда, когда вы занимались. Bet tas tomēr ļoti interesanti, tad kad jūs nodarbojāties ar pretpadomju darbību, jūs taču nevarējāt sacīt, ka bijāt ticīgs cilvēks. Nē, nemaz nē. Но папа был что-то другое. Bet pāvests, tas bija kaut kas īpašs.
Это был и вера, и... и ну, Tur bija gan ticība, gan arī vienlaicīgi tas viss mums bija brīnums. Es nezinu, kā jūs Latvijā pret to attiecāties, bet mēs to uztvērām kā brīnumu. Jā, arī Latvijā uz pāvestu viss skatījās ar ļoti lielu cerību. Un viņš ļoti daudz izdarīja. Viņš daudz izdarīja, jo jūs šobrīd esat klosterī. Nu jā, tā ir man personiska lieta, bet viņš pasaulē ļoti daudz labu darījis. Bet kā notika jūsu dzīvē šī pārmaiņa? Jūs lietojāt šo vārdu transfigurācija vai pārveidošanās. Kā var neticīgs cilvēks kļūt par ticīgu? Redziet, šis mans viedoklis par to, kā tas notika, katru gadu mainās. Tad, kad cilvēks kļūst vecāks, viņš arī sāk domāt mazliet citādāk. Un, kad es rakstīju savas atmiņas, es rakstīju citādāk nekā, piemēram, pirms 5 dienām, kā es to sapratu, kad sniedzu interviju Francijas televīzijai. Tad man radās jauna ideja, kā tas notika, bet labāk dzersim kafiju. Nē, bet vispirms par to domu. Redziet, tas ir ļoti sarežģīti. Ja vsigda domāju, što, nu, это случилось, но ведь это не зависело от меня. Jā, tas tā tiešām notika no neticības pārējai ticībā, bet tas nebija atkarīgs no manis, drīzāk gan no Dieva. Un, lai es atrastu šo ceļu, Dievs man atsūtīja māti Teklu. Viņa tik dziļas pārmaiņas nesa manā dvēselē, ka man vairs nebija citu domu, ka es gribu uz klosteri un gribu kļūt par klostera māsu. Es toreiz vēl nebiju katoliete, es kļuvu par katolieti un es ļoti nopietni gatavojos klostera dzīvei. Visas klostera māsas, protams, to nezināja, bet māte Tekla bija, neteiksim, ka nelaimīga, bet viņa bija mazliet samulsināta par šo manu ideju. Jo viņa domāja, ko mēs ar viņu iesāksim, bet viņa jums to neteica. Nē. Bet es jūtu, ka viņi nav sajūsmā par šo manu domu kļūt par klostera māsu. Un te vēl bija arī kāda itāļu māsa, un es arī redzēju, ka viņa tā rezervēta pret to attiecās, un šķiet, ka tur nekas nesanāks. Un gandrīz gadu šī lieta karājās gaisā, un tad es pati sapratu, ka nekas tur nesanāks. Un tad es aizgāju pie mātes Teklas un teicu, ziniet, varbūt vairāk no manis labuma būs, ja es nebūšu klostera māsa, bet būšu jūsu draugs. Un kad es ieraudzīju, kāda laime viņu sejās atmirdz, tad es sapratu, ka pareizi izvēli esmu izdarījusi. Bet es gribēju pavaicāt par Jāni Pāvilu II. Tomēr, cik interesanti viņš ienāk cilvēku dzīvēs. Vispirms šī fotogrāfija, bet... Tas bija tikai tāds redzams signāls, redzama zīme jūsu dzīvē. Nu jā, bet toreiz mēs tā nedomājām, protams. Bet tad, kad jūs bijāt izsūtījumā, tad Lidija stāstīja par jums, ka Lāgale sacījusi, ka viņa ir neticīgs cilvēks, bet uzvedās tā, ja ticīgi tā dzīvotu, tad būtu paradīze zemes virsū. Nu, viņa tā domā. Protams, es toreiz nebiju ticīga. Bet vai jūs tur lēģerī diskutējāt par ticības jautājumiem? Nē, mēs to nepārunājām. Tā nebija diskusiju tēma. Un mums bija ļoti daudzveidīga ticīgo kompānija. Tur bija gan vasarsvētku draudzes pārstāve, gan pareizticīgā. Dažādi. Arī baptisti, un arī katolietes tur bija, Jadviga bija katolieta, un tāda dedzīga katolieta. Bet paši grūtākie bija tieši šie psiholoģiskie momenti. Piemēram, toreiz, kad mēs tur atradāmies, Jadvigas kundzei atrada kratīšanas laikā oblates.
Un viņa bija lielā šokā par to, ka bijusi tāda muļķe, ka atļāvusi šīs oblates atrast, un viņa nolēma sevi sodīt. Viņa pārstāja runāt. Un vēl viņa gribēja samazināt arī pārtikas devu. Un tad viņai nolēma izrakstīt īpašo slimnīcas devu pārtikai. Un iedomājieties, viņa nerunā, viņa atsakās no ēdiena. Katru dienu tiek atsūtīts šis slimnīcas ēdiens, kur ir arī piens un sviests. Visi citi ir izsalkuši. Viņa raksta, ēdiet jūs, bet mēs arī nevaram. Un tā katru rītu tiek atvesta šī pārtika, un katru rītu viņa tiek aizsūtīta atpakaļ. Redziet, tādas psiholoģiskas spēles. Jadvigas kundze nerunā, slikti ēd, bet viņa tomēr ir pieradusi komandēt. Viņai tāds raksturs. Runāt viņa nevar, bet rakstīt, taču viņa drīkst. Un tad viņa mums rakstīja garas vēstules par to, ko mēs darām nepareizi. Bet savukārt otra lietuvieta bija nodevēja, kas sūdzēja mūs. Mēs lasījām Jadvigas kundzes vēstules un pēc tam krāsnī tā sadedzinājām. Bet, ziniet, dažkārt papīrs deg, bet dažkārt arī nedeg. Un tad šī otra lietuviete rāknājās pa to krāsni, pa pelniem, vilka ārā tās nesadekušās vēstules un atdeva, kur vajag. Kopš tā laika mēs ļoti uzmanīgi sākām attiekties pret krāsnīm. Bet situācija bija humora pilna. Uz vienu lietuvietu mēs bijām tik dusmīgi, ka nerunājām ar viņu. Mums ar Lietuvu bija grūtas attiecības. Viena lietuvieta nerunāja ne ar vienu, bet mēs nerunājām ar otru. Un tad Jadvigas kundze man vakarā raksta vēstuli. Ja jūsu lāgle nekļūsit ticīga, tad Igaunija nekad nebūs brīva. Bet es rakstu viņai, lieciet mierā Igauņu lietas. Tieciet galā ar savu Lietuvu. Redziet, tā bija dzīve. No vienas puses absurdas situācijas, tai laikā arī gan smieklīgas, gan traģiskas, bet psiholoģiski ļoti grūtas. Un tad, kad Jadvigas kundze nerunāja, mums vairāk nekā gadu nebija iespēja tikties ar radiniekiem. Un tad, kad Jadvigas kundze deva vārdu, ka viņa veselu gadu nerunās, tika uzaicināts viņas dēls, ka dēls var atbraukt uz tikšanos. Bet viņa ar viņu nerunāja. Viņa tikai klausījās, ko saka dēls. Bet varbūt toreiz Jadvigas kundze patiesību jums uzrakstīja tajā vēstulē. Toreiz gan es biju dusmīgi, likās, ka es tā kā cirkā dzīvoju ar šīm lietuvietēm. Un bez tam vēl katolietas. Nu, protams, un tagad pati dzīvojot klosterī. Un arī Igaunija ir brīva un jūs ticīga. Tā tad varbūt viņa bija pravietiska šī vēstule, ko Jadvigas kundze rakstīja. Jā, es vienkārši gribēju teikt, kur bija tās galvenās grūtības. Tas, kas slikti baroja un slikti attiecās, tas bija nieks. Bet katru dienu bija radītas kaut kādas aizvien jaunas un jaunas problēmas, kas radīja stresu un nerviem.
На самом деле, это наша жизнь, нашей семьи, Mūsu dzimtas dzīve ir aprakstīta arī šajās divās grāmatās. Tad, kad manai mammai bija 80, viņa juta ļoti lielu atbildību par to, ka dzīvojusi laimīgā laikā, Igaunijas neatkarības laikā, 20. Gados, kad viņa studēja. Viņa piedzīvoja šo igauņu neatkarīgās paaudzes pirmo laiku, inteliģences laiku. При жизни, конечно, она не увидела ни одной своей писанины, но как она умерла? Protams, ka dzīves laikā viņa nepieredzēja, ka nekas tiktu izdots. По-моему, даже в конце 80-х наш музей литературы 90. Gadu sākumā vai 80. Gadu beigās mūsu literatūras muzejs izdeva nelielās brošūrās viņas atmiņas. Bet, ka pirms 3 vai 4 gadiem izdevniecība māksla nolēma izdot atmiņu krājumus, jo tajā laikā tas bija arī ļoti populāri, un kad šī izdevniecība man piedāvāja arī uzrakstīt grāmatu, tad radās šī ideja, ka vajadzīgas divas grāmatas. Ļoti maz ir tādu gadījumu, kad tiek izdotas gan mātes, gan arī meitas atmiņas, un tās aptver veselu gadsimtu. Lūk, šeit arī ir tās divas grāmatas, ļoti skaistas. Es esmu pateicīga šai izdevniecībai, jo bieži vien tiek izdotas lētas un nekvalitatīvas grāmatas. Jūsu vecā mamma bija aktrise? Aktrise. Jā, bet mamma bija mākslas vēsturniece. Un tad, kad jūs bijāt maziņa, jau pirmo reizi jūs tikāt izsūtīt uz Sibīriju. 49. Gadā. Povod pačim? Kāpēc? Потому что мы были семья... Mēs taču bijām igauņu nacionālista ģimene. Mans tēvs bija virsnieks. Viņu 41. Nošāva. Cik toreiz jums bija? 2 mēneši. Patiesībā es no tā, protams, neko neatceros. Bet, kad jums bija 7, mammu arestēja, tad jau mēs gadu bijām Sibīrijā, kad viņu arestēja. Kāpēc? Потому что в 50-х годах, в 50-м году началась кампания. Tāpēc, ka 50. Gadās sākās vesela kampaņa pret igauņu inteliģenci. Un tad, pirms izsūtīšanas, mamma bija muzeja direktore. Pērnavas muzejs, protams, bija neliels, un tomēr arestēti tika 3 cilvēki, gandrīz visi. Un tā kā mamma bija direktore, tad viņa saņēma visilgāko laiku, 18 gadus. Šis ir jūsu tētis? Jā. Kuru es patiesībā neredzēju. Bet tam dēļ, ka viņš bija virsnieks, ar to arī sākās visa šī traģēdija mūsu ģimenē. Bet uz šī vāka ir redzama tā kamera, tās kameras durvis, kur es arī sēdēju. Protams, varētu sacīt akcents mazliet nepareizs, jo es jau tikai 4 gadus sēdēju, tas ir tīrais nieks. Savukārt vēstuli, ko jūs redzat uz vāku, tā ir vēstuli, ko man rakstīja vecā mamma, bet es jau tajā laikā biju Igaunijā. Un ko tad viņa jums rakstīja? Viņa rakstīja, ka žēl, ka neesam kopā, un rakstīja, ka vajag dzīvot godīgi. Un kas tā ir? Tā esmu es. Te man ir 6 gadi, un es beidzu bērnu dārzu. Tā ir tā pēdējā fotografija, ko fotografē pirms pabeigšanas. Bet šī ir bilde no 1987. Gada, kad notika demonstrācija pret Molotova-Ribbentropa paktu. Savukārt vecā mamma man bija fantastiska dāma.
Piemēram, tad, kad atbrauc pēc mums un pateica, ka uz mūžu mēs tiekam izsūtīti uz Sibīriju, tad vecā mamma vaicāja, vai tad arī nomirt nedrīkst, ja uz mūžu? Seriet, viņas mācēja attiekties pret to, tomēr arī ar humoru. Un viņa vienmēr sacīja, ka viņa negrib palikt Sibīrijā, lai pa viņas kapa vietu mīdītos Sibīrijas govis. Es nezinu, kamdēļ tas visvairāk viņai krita uz nerviem. Un tad, kad viņa tika atbrīvota, viņai bija 83 gadi, un pēc diviem mēnešiem, pēc atgriešanās, viņa arī aizgāja mūžībā. Bet arī jūsu māte ir ļoti daudz pārdzīvojusi ciešanu. Nu, protams, vispirms jau šī pirmā izsūtīšana. Un tad, kad viņai bija 81, tad mani arestēja, arī mazdēlu arestēja, jo mēs kopā darbojāmies. Mēs bijām šajā ciešajā disidentu lokā. Vai viņa jūs sagaidīja atpakaļ? Nē, viņa nomira 85. Bet mēs iznācām brīvībā 87. Tātad viņa nemaz nezināja, kāds ir jūsu liktenis. Jā, to ir visvairāk žēl, ka viņa nepieredzēja tos vēsturiskos notikumus, kas notika vēlāk, republikas atjaunošanu. Viņa nepiedzīvoja šīs ārkārtīgi straujās izmaiņas, kas sāka notikt jau 87. Un tad jau 88. ļoti strauji viss mainījās. Mēs radījām Padomju Savienībā pirmo Nacionālās neatkarības partiju. Viņai pavisam maz pietrūk, lai viņa to piedzīvotu. Jā, protams, ka tas ir žēl. Šķiet, viņa būtu pelnījusi. Kaut vai redzēt, ka Igaunija ir brīva, ka tas nav bijis veltīgi. Cerēsim, ka viņa to zina. Manas grāmatas nosaukums ir Es nezinu, no kurienes ņēma prieku. Un šis nosaukums ir saistīts ar slaveno igauņu dzejnieku Johanu Līvu. Un arī uz manas vecās mammas kapa vietas ir viņa dzeja. Arī pirmās grāmatas nosaukums ir saistīts ar Līva dzeju un arī manas grāmatas, tā kā Līvs mūs apvieno. Protams, viņa dzejols ir garāks. Es nezinu, no kurienes es ņemu prieku. Nu, no kurienes jūs viņu ņemat? Kā es to varu zināt? Es atceros vienreiz Marts Lārs, kad mums bija mūsu partijai 20. Gada diena. Viņš sacīja, ka viņu pārsteidz tas, ka es vienmēr esmu labā gara stāvoklī. Un arī šī izdotā grāmata nevedina uz raudāšanu. Un es arī neturu ne uz vienu ļaunu prātu.